neredzēju, kā to darīt Viking, kurš šeit gan tieši laba bumbas kustība un arī lieliski izspēlēta bumba pa labo malu. Pēcīga piespēle un viens pret nula kļūst stabrā. Tomēr tur teicama kombinācija jau no pašiem pamatiem izlaida to Riga FC un šeit tieši labā malu nostrādāja, kur tad arī maiņas tika veikas. Un, Viking, kur atgriežas spēlē, ļoti karsts. Spēles noslēgums mūs tagad sagaida. Mēs vēlreiz arī atkārtojam, kad būs visu šo uzbrukumu. Tiešām teica.